Labrīt, kur šodien diena? Un labrīt 14. dienā. Ko? Vakar bija 14. diena. Es vakardien teicu 2 nedēļas esmu šeit. Labrīt. 11. dienā. Šodien mēs kāpsim Djuksnavas jeb Hercoga degunā. Un mēs cerējām pamosties no rīta, skatīties saulēktu tur augšā, bet, protams, pēc vakardienas 2 garajām pastaigām mums nepietika enerģijas, lai pieceltos 5 no rīta. Mazliet pārbīdījām un pagulējām un sakrājām spēkus, lai varam izturēt šo 4 stundas garo pārgājienu. Un tāpēc mēs šodien kāpsim tikai 8:30. Laimīgu skatīšanos, laimīgu piedzīvojumu, laimīga sieviešu diena, kura jau Latvijā ir pagājusi. Un arī mums būs pagājusi tad, kad video tiks montēts. Priekā! Te mēs vakardien palikām. Lūk, tur ir tualeti. Un šis ir pārkings pie Djuksnavas. Mēs iesim to, kurš 2 stundas. Even the best take a rest. Jā, meklējam, kur atpūsties. Es paiem pa labi. Viņi teica, te jau baigi daudz nav ko redzēt. Ļoti forša vieta, kur apsēsties un padzerties ūdentiņu. Tagad jāiet pāri upei. Tikot tā. Atpakaļ savā darbā National Geographic. Tiksim? Jā. Mamma, jā. Kur? Un tad tur, jā? Tikai prātīgi, tu esi ļoti tuvu pie ūdens. Filmi. Ja mēs būtu kājuši pa nakti, mēs tā tur izbristos pa tiem dubļiem. Vienkārši milzīgs koks. Tur kaut kā ieaudzies. Labs, nē? Es mēmu. Kur Djuksnavas. Ir deguns, sakrīt. Kā tas šeit? Sakrīt. Ir diezgan grūti. Labs kāpumiņš uz augšu. Ujujuj. Tā Sintī, lūdzu. Tur, kur ir tas stienis.
ir iespējams? Ko? Šito gabalu iet, lai atvērtos. Prātīgi, tur pie malas, prātīgi. Jā. Stāvi. Nu ko, pusdienas tuncis, maizītis, gurķis un saldējā banāns. Es rādu maizīti, un viņš vien tur, kur viņš nevar pārēst maizīti. Lūdzu, nāc atpakaļ. Matīs. Tik man tur jālien bija. Pietika. Tālāk nevajag. Tagad jākāp lejā. Ņemsim rezdēju rīt. YouTube dēļ nav vērts šitā kāpt visu kaut kur. Aizbrauksim labāk uz kaut kādām turismu vietām. Paskatīsimies, parādīsim, kā izskatās. Kājas ir beigtas. Elpot nav ko. Gribas dzert ūdeni. Ūdens ir beidzies. Galva drusku reipst. Laikam vajadzēja tomēr nesat ceparu. Ko tu padarīsi, ka gribi redzēt to skatu no augšas? Vajag paskatīties, vai ne? Un kas tad mēs esam uz šitās visas lielās dabas fauna vienkārši pirdiens? Purkšas. Jā. Viņi nezin, kas viņiem priekšā ir. Viņi nezin, kas viņiem priekšā ir. Bet nevar iedomāties par to cauruli par pašās beigām. Nu ko? Nu ko? Un varam doties. Paldies, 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 paldies. Bija ļoti jauka palikšana. 102. reize pie stūrītes. Smļāk nogalas. Taču gulēt. Atbraucām uz pasaules malu. Uz pašu Jaunzēlandes galiņu. Šeit? Visu laiku mums apkārt ir šis viss te milzīgais daudzums ar ūdeni. Tas visu laiku mums ir līdzās, mēs to nejūtam, un tagad es to redzu, un tagad tas man ir uz 30 sekundēm skaidrs. Es iekāpšu mašīnā, un pēc tam es par to aizmirsīšu. Cerams jau, ka nē. Kad tu redzi, ka tas ūdens ir uz visām pusēm, izrādās, ka tas ūdens taču ir visu laiku uz visām pusēm, apkārt visiem kontinentiem. Šeit patiešām ir sajūta, tā ir kā mēs būtu uz pasaules malas. Kaut kāda pat druska trauksme no tās varenības, kas ir apkārt. Tik liels miers, ka paliek baisi.
paskatīties saulrietu. Viena cilvēka saulrietis ir otra cilvēka saulēkts. Labrīt, Latvija! Vēl viena skaista lieta redzēt. Saulrietis pasaules malā, jeb Jaunzēlandes malā. Ļoti skaisti. Tas bija tiešām ļoti skaisti.